Re, viss ēters ir te! Kā runāt par visizplatītāko onkoloģisko slimību prostatas vēzi? Kā vispār runāt par vīriešu veselību, medicīnisko izmeklēšanu un atbildību pret sevi? Teātra apvienība, Kvadrifrons un režisors Reinis Boters par to aicina aizdomāties multimediālās skatuves projektā HDVO 6 kvartālā. Tā nosaukums – pies vai dzīvot. Nosaukumu pirmo vārdu atļausimies pakļaut fonētiskai cenzūrai. Šādu nosaukumu mēs izvēlējāmies, jo nu, tā bija izvēle, frāze, ko mēs dzirdējām no pacientiem, kurus mēs intervējām izrādes veidošanas laikā. Jā, tieši tādu vārdu frāzi mēs dzirdējām no vairākiem cilvēkiem, un līdz ar to šķiet, nu, tas mums aizķērās. Tas ir stāsts, kurā vēzis jau ir uzvarējis vīrieti, un reizē tas stāsts arī par sievieti un viņu attiecībām. To visu iedzīvina spošs mākslinieku sastāvs. Vispirms tā ir eksperimentālā smagās mūzikas grupa Tessa, kas īpaši šim iestudējumam ir radījusi jaunas kompozīcijas. Mūsu grupā mums ir kaut kādas tādas īpašas attiecības ar tieši agresiju un kaut kādu dzīves tumšo pusi. Un man šķita, ka mēs... Nu, ka tā vēža tēma kaut kā sarakstās kaut kādā ziņā ar mums, ar mūsu mūziku. Līdzīgas noskaņas izprot arī iestudējuma scenogrāfa un video projekciju autori Katrīna Neiburga. Turklāt viņa pievilst, ka medicīnas tēmas viņai vienmēr ir bijušas saistošas. Es filmēju Stradiņos, paldies urologiem par atsaucību arī viņu kabinetos, un tiek izmantot dažādi tādi, teiksim, operāciju sižeti, bet kas tiek pārveidoti tādā mākslas valodā. Teiksim, lai tas nekļūst varbūt kādam, es nezinu, pretīgi, un viņš nespējas to skatīties, bet tas ir tāds, es teiktu, smags koncerts ar ļoti krāšņu vizuālo noformējumu. Mūsu vēlme bija, un tas arī ir uz skatuves, ka mēs izstāstām vienu vīriešu pieredzi stāstu ar dažādu šo elementu, gan mūzikas, gan video, gan kustības, gan gaismas palīdzību. Mēs stāstām šo te stāstu, nu, kādu mēs to esam saredzējuši. Un tas nebūtu nav dzīvespriecīgs stāsts. Tas ir tāds viens liels skaļš kliedziens, es teiktu tā, jā. Un arī kliedzienis padomāt katram pašam par savu veselību, vai ne tikai vīriešiem, bet ar sievietēm, jo katram jau vajag sekot līdz savam dzīves tempam un labsajūtām. Ar šo skaļo un nebūtni dzīvespriecīgo iestudējumu teātra apvienība Kvadrifrons veic sava veida ieguldījumu vīriešu veselības mēneša norisē, kas ir gadu pasaulē notiek tieši novembrī. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.